Re! Viss ēters ir te! Dzīve līdzinās džezam, tāpēc vislabāk ir improvizēt. Tā teicis Džordžs Gēršvins, un tie varētu būt arī atslēgas vārdi ceļojošajam džeza festivālam Voisingers, kurš spēj ne tikai izglītot vai izklaidēt savu auditoriju, bet arī vest labākās mūsdienu džeza tradīcijas cauri visai Eiropai. Radot spilgtus iespaidus dalībnieku un klausītāju vidū jau pagājušajā vasarā, ceļojošais festivāls atkal piestājas Latvijā. Šogad esam pamatīgi atspārušies un programma ir dubult plaša, gan meistarklašu ziņā, gan arī koncertu. Manuprāt, tā ir ļoti īpaša pieredze pašiem vokālistiem, kuriem arī ir domāts meistarklases šajā projektā, jo par jaunās paudzes talantiem un arī jau profesionāļiem ir jārūpējis. Un kā mēs zinām, arī džez mūzikā meistarklašu formāts ir ļoti, ļoti veiksmīgs un tas vienmēr dod ļoti lielu, tā teikt, atspierienu jaunām radošām dvesmām un jaundarbiem. Starptautiski atzīti džeza mūziķi 6 dienu garumā piedāvā 20 īpaši izstrādātas meistarklases vokālistiem, gan iesācējiem, gan profesionāļiem. Un pirmo reizi pieredzējušajiem mentoriem pievienojies arī mūsu džeza pianists un komponists Edgars Cīrulis. Atļāvos paiet soli uz priekšu un aicināt, tā kā varbūt padomāt par to, kā mēs klausāmies mūziku. Ne tikai kā mēs klausāmies mūziku, bet kā mēs ieklausāmies sevī, savos tuvākajos un nebūt arī cilvēkos, kuru viedokumu mēs nepiekrītam, bet respektīvi iemācīties, ieklausīties par spīti visam. Kaut kas bija tāds, kas, es nekad nebija iedomājusies. Nu, meistarklasē varbūt ir kaut kas, ko jūs noteikti paņemsiet. Noteikti no šo dažādo ritmu variēšanas, kas bija ļoti interesanti un forši arī pašai dziedāt un variēt pēc dažādiem paterniem, ko pasniedzējs mums piedāvāja. Meistarklasēm pieteikties vairs nav iespējams, taču ik viens džeza mūzikas cienītājs aicināts visas nedēļas garumā uz festivāla koncertiem un džema sesijām, kuras ik vakara norisināsies kultūrtelpā M darbnīca, kas iespējams ir vienīgā vieta Rīgā, kurā gandrīz nepārtraukts skan džezs. Te uzstāsies gan Eiropas džeza skatuves talanti un meistarklašu mentori, gan arī latviešu esošās un vēl tikai uzlecošās zvaigznes. Bet vai būt par džeza mūziķi ir viegli? Rietumu kultūrā ir viegli kļūt par džeza mūziķi, jo mūsu kultūrā visam, ko mēs darām, ir individuāla pieeja. Rietumu kultūrā orģinālitāte ir vērtība. Austrumu kultūrā, piemēram, Ķīnā vai Vietnamā, galvenā vērtība ir tradīcija. Mums ir tendence novērtēt atšķirīgo un orģinālo. Eiropiešiem ir potenciāls džezam, jo tas ir par individualitāti, raksturu un spēju izpausties atšķirīgi. Džeza nedēļa Rīgā noslēgsies ar visu festivāla mākslinieku lielkoncertu VEF Kultūras pilī 13. augustā, kurā izskanēs orģināla mūzika, pazīstams džeza melodijas un latviešu komponistu pērles jaunā skanējumā. Eva Heinsberga, Jānis Vērdens, Latvijas televīzija.